Lielpilsētas ritms un darba duna mēdz nogurdināt. Lai atgūtu spēkus un rastu enerģiju jaunam darba cēlienam, aicinam doties nesteidzīgās brīvdienās uz Rēzekni. Pilsētu Latgales sirdī. Pastaigas dzestrēja rudens gaisā atspirdzinās, bet neļaus nosalt, jo vairums iekštelpu apskatas objektu atrodas aptuveni 20 minūšu gājiena attālumā viens no otra. No Rēzeknes senākā vēstures liecinieka pilskalna virsotnes paveras brīnišķīga pilsētas ainava un skats uz radošo pakalpojumu centru Zemuļus, kurš ar saviem nestandartas līpajiem turņiem un vairāk nekā 3000 kvadrātmetru plašo jumta segumu nu jau iekrāsojas rudens toņos. Līdzās Rēzeknes upē viesgājēji promenādi, aizvedot līdz koncertu zālē Gors, kura pārsteidz ar varenām iespējām. Šeit izcila akustika savies ar latgalisko dvēseli un sirsnību. Pat 5 gadus pēc atvēršanas Gors tiek uzskatīts par vienu no labākajām koncertu zālēm Baltijā, ko atzīst gan labi zināmi Latvijas mūziķi, gan viesi no visas pasaules. Gors programmā saistošas pasākumus atradīs tik viens interesants. Te skan populārā un klasiskā mūzika, te spēlē teātru un rāda brīnumainas izrādes pašiem mazākajiem. Uz Gors skatos uzstājušās spožas zvaigznes, opera dziedātāja Kristīna Opolais, grupa Melo M, gitārists Dominiks Millers, grupa Tautumeitas, maestro Raimonds Palts, pienists Vestards Šimkus un daudzi citi Latvijā un pasaulē zināmi mūzikas virtuozi. Pēc koncertu zāles apmeklējuma var doties uz pilsētas centru, kur pašā Rēzeknes sirdī atrodas Latgales kultūra vēstures muzejs. Tajā var izzināt saistošus faktus par pilsētas vēsturi un apskatīt Latgales zeltu. Latvijā un pasaulē lielāko Latgales keramikas izstādi ar izcilu meistaru darbiem. Muzejs ir aizraujošs. Te interesantu atradīs ik viens. Mainīgas ekspozīcijas un izstādes, audio gida ceļojumi un vairākas radošās nodarbības jaunākajai ģimenes paaudzei. Pēc pastaigas varēs ieturēt pusdienas mājīgajā kafejnīcā Mols. Te izbaudīsiet gardu maltīti, kā tikko no vecās mātes virtuves nākuša. Piedāvājumā būs latgaliešu pancaks. Štovēti kāposti ar sulīgām ribiņām, bet saldējā baudīsiet mutē kūstošas pīrādziņas, jeb gardā sasuškas. Viss pagatavots uz vietas un pasniegts skaistos melnās keramikas traukos. Vēl mirkli kavējoties, kafejnīcā varēs apskatīt un iegādāt arī amatnieku izstrādājumus no māla, skaistas greznuma lietas, interjera dekors un dažādus vietējos suvenīrus. Izcila naktsmītni nodrošinās viesnīca Restart, ar iespēju baudīt spā procedūras un laisku atpūtu pie vienīgā atklātā baseina Latvijā. Rēzekne aicina atslēgties no ikdienas rūpēm un baudīt mierpilnu atpūtu. Būsit gaidīti gostos!